ir vīriešiem? Viņi nav pārāk konservatīvi ģērbšanās stilā. Vīriešiem, Latvijā vīriešiem uztrauc tikai viens jautājums, vai es neizskatos pēc geja. Jo es nekur citur pasaulē neesmu redzējis tādu apmātību tieši ar to, un es bieži vien man ļoti daudz klientu vīriešu. Uzvalku šiem mētēs, un ko tik mēs nedaram. Un tad man vienīgais jautājums viņiem ir. Ja tu ar vīrieti neguli, kāpēc tev tas uztrauc? Un tu viņš tā, fu! Es, tev tiešām tādā gadījumā uzrauc, ko cits vīrietis par tevi domā, ja tu to tiešām no sirds nedari. Nu, tad tu tomēr to dari, jo tas tev ļoti uztrauc, lai cits to neredzētu. Un es saku, nu, tad pret man tu vari būt godīgs un tā. Un 99,999% viņi visi ir normāli vīrieši, bet viņi visi tik uztraucās par vienu lietu. Kaut gan tagad vīriešiem, nu, godīgi teikšu, modē ir ziedu laiki, tagad ir nu, hippie laiks, tādā labā nozīmē, klasiskā, jo ir krāsēns un tas viss ir vajadzīgs. Ir kaut kādi lakatiņi un tauriņi un ir dažs simtiem aksesuāru, rokas sprādes, ādas un viss. Visu raidījumu skaties Lat Telekom televīzijā 360 TV un aplikācijā Shortcut.